Atlikušas mazāk nekā 14 stundas līdz 42 km garo skrējienu pa galvaspilsētas ielām sāks Rimi Rīgas maratona dalībnieki. Taču jau šodien savas spējas pārbaudīt tie, kam piemērotākas īsākas distances. Blakus brālim, māsai, vecāku uzmundrinājumu saucienu pavadījumā, finiša līniju šķērsoja paši mazākie skrējēji. Turpina Dinija Jemeļjanova. 200 metru garo distanci gar Rīgas kanālu mazie skrējēji pārvarēja kā nu kurais. Kāds ceļā apstājas, lai atvilktu elpu, cits skrien tā, ka mamma vai tētis paliek iepakaļ. Smaidošus vai raudošus, visus finišus šķērsojošos apbalvo ar meduļu un sulas paciņu. Mēs noskrējām divas reizes, tāpēc, ka mums ļoti patīk šī atmosfēra. Un mēs pirmo reizi piedalāmies maratona, šoreiz 200 metrā. Un nākamgad laikam skriesim 1 kilometru. Jā? Kā tev šķiet? Kas jāizdarē, lai kilometru noskrietu? Jātrenējies. Laikam jātrenējies. Jā. Un nopietni jāgatavojas, Stefānija. Jā. Pa māju skraidiem. Viņi uzvilka pagājušā gada medaļu un tā māju skraidīja. Ja pagājušajā gadā vēl bēbīšu distancīti gāja. Protams, skrējām līdzi, vēl maziņš, tāpēc skrējām līdzi un arī pelīta skrēja. Un mēs kopā 5 km šodien skriesim, tā rīt vecvecāki pieskatīs un rīt mēs distancē dosimies. Es gatavoju tā, kad es lieku zeķes bikses. Mēs visi pārstāvam Cārnikavu un meitenes noskrēja divas distances šodien, 200 metrus un 400 metrus un ļoti labi gāja, pastāvīgi skrēja bez vecākiem un baigās malets. Tā kā tā, mēs lepojamies ar viņām. Jūs arī skriesiet? Mums ir pieteikt dalība rītdienai, 10 km distancei, tā kā... Mēs jau velkam zeķu bikses. Jā, mēs tā kā meita, jā, velkam zeķu bikses un gatavojamies, tā teikt. Daudzi gan piedalījās abos šīs dienas Rimi Rīgas maratona notikumos. Mēs jau 6. Gadu to daram. Mēs iesākam ļoti maz, bet tagad jau šodien ir 107 cilvēki. Visi ar mammas, mazie brāļi, māsas. Mēs kolektīvi skrienam jūdzi. Un vispār ļoti īsi. Mēs jau kādreiz 4,2 skrējām, iedomājoties pār tiltām. Bet kā mums gāja? Labi! Visiem pirmās vietas? Jā! Tāms, jo ēži taču rulē. Uzziedam! Čipu, čapu, puk, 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 tur iet ēžu saime lūk. Čipu, čapu, rindiņā un pie sevis pukšķīnā. Jūdzes skrējienā šodien pārspēc Latvijas rekords. 1609 metrus garā distance noskrieta 4 minūšu un 15,87 sekunžu laikā. Dinija Jemļanova, Māris Justs, Latvijas televīzija.